mans dzīvesveids. Sveicināti Radio Marija klausītāji šajā skaistajā dienā. Ar jums kopā raidījums mans dzīvesveids. Šodien runāsim par tādām lietām kā pašapziņa, pašcieņa, par cilvēku attiecībām ar vadītājiem, bet mūsu sarunas dalībnieks būs un raidījuma viesis organizāciju psihologs Jānis Krūze, bet sarunu vadīšais raidījuma vadītāja Daiga Lakotko. Kādas ir tavas izvēles ikdienā? Pirms sākam sarunu ar Jāni Krūzi, vien atgādināšu mūsu klausītājiem, ka arī jūs varat iesaistīties mūsu sarunās un sūtīt savus jautājumus vai kādus komentārus vai idejas pa telefonu 266-77-272 vai arī zvanīt pa telefonu 67-969-131. Bet e-pasts ir zaļais.dzīvesveids@gmail.com. Atgādinu, ka mums ir arī ziedojuma tālrunis, un tas ir 900-06769. Bet šobrīd es pievēršos mūsu raidījuma viesim, kā jau sacīju, organizāciju psihologs Jānis Krūze ir kopā ar mums. Jāni, vai jūs mūs dzirdat Mālpilī? Jā, tieši tā. Sveicināt Mērsragā. Mērsragā, tad atvainojos un priecājos, ka esat kopā ar mums un klausaties. Un tātad, kā jau es sacīju, mūsu šodienas temats ir pašapziņa, pašvērtējums un attiecības ar organizāciju vadītājiem, vai arī otrādāk organizāciju uzņēmumu vadītāju attiecības ar darbiniekiem. Tādēļ arī ir šis cilvēks organizācija psihologs mūsu tātad sarunu biedrs. Un, bet pirms mēs sākam sarunu ar Jāni Krūzi, es lūgtu vienu Jāni, vai jūs varētu pavisam īsi mūs iepazīstināt ar sevi? Jā, nu, skatāmies mani, esmu kādus 20 gadus atpakaļ, pat vairāk studējis Latvijas universitātē, tolaik pabeidz Latvijas universitātes pedagoģijas un psiholoģijas fakultāti, ieguvu maģistra grādu organizāciju psiholoģijā, un man karjera tieši tā arī veidojās, ka visu šos 20 vairāk gadus esmu bijis par un ap personāla vadību, tātad tā ir tā, man tā liekas, reālākā izpausme, kurā tad organizācija psihologs var darboties ikdienā. Jā, daudz personāla vadītāja varbūt ir, teiksim, juristi, varbūt ir, teiksim, arī kādi, kas nāk no vadības studējuši, jā, bet trešā disciplīna, no kuras tad mēs varam svelties personāla vadītājs, personāla speciālisti, tie ir organizācija psihologi. Un vai šajā darbā, kurā esat bijis, tātad diezgan ievērojam laiku, vai jums ir kāda tāda, nu, kādas galvenās idejas izveidojušās nostādnes, sapratnes? Nu jā, ja skatāmies manu darbu, tad man ir bijis viņš ļoti interesants un dinamisks. Esmu bijis gan kā konsultants un konsultējis dažādas uzņēmumus kopumā, tātad, nu, apskatot organizāciju no ārpuses un pasakot, kā tie labāk darboties. Tāpat esmu darbojies ļoti daudz arī personāla atlasē. Tas nozīmē, ka mēs skatāmies, kāds ir darbinieks, kāds ir varbūt arī tai skaitā viņa pašvērtējums, pašapziņa, ja, vai viņš būs atbilstīgs un piemērots šim te veicamajam darbam. Un tāpat es esmu darbojies iekšēji kā organizācija psihologs vai personāla vadītājs, personāla speciālists uzņēmumā, un tādējādi, nu, tā kā skatījies to, kā tad adekvāts pašvērtējums vai neadekvāts pašvērtējums ietekmē gan cilvēka rezultātus un sasniegumus. Viennozīmīgi jāsaka tas, ka normāls, ja jeb adekvāts pašvērtējums, ja par tādu mēs vispār varam runāt, tad tas noteikti ir tas labākais. Kādēļ? Viennozīmīgi šādi te cilvēki, kuri spēj pietiekami labi izvērtēt gan sevi, gan savu ietekmi, ja, gan arī organizāciju apkārt notiekošo, viņi ir tie, kas dod vislabākās, arī vispareizākās un mirklīm atbilstošākās idejas, kā arī savu darbu spēj novērtēt. Bet, nu, tas interesantākais paradoks ir,
ja padalās kaut vai no savu piemēru, kā organizācijā strādājot, diemžēl tas normālais, ja adekvātais pašvērtējums ļoti bieži nav sasniedzams. Kā tā? Piemērs varētu būt, piemērs varētu būt tāds, ka reiz es arī pētīju, strādāju vienā ražošanas uzņēmumā un staigāju no viena ceha pie otra ceha, ja bija uzsācis nesen darbu šajā organizācijā. Un vaicāja, iztaujāja, kā tad un kas būtu uzlabojums viņa darba apstākļos un tā tālāk, un kāpēc viņi būtu tie svarīgākie, jā, organizācijā, un man viens pēc otra cehi, jā, apgalvoja, jā, ka, nu, bez viņiem jau tā organizācija nekur nebīdās, ka viņi ir vissvarīgākie un visvajadzīgākie visā procesā, jā, un tie pārējie, nu, bez tiem varētu arī iztikt. Bez jā, vadītājiem tāpēc, citiem, jā. Tieši tā, vai arī, piemēram, nu, ja tur ir kaut kādi ražotāji, ja tur sagatavotāji, ja tad tie ir svarīgāk nekā tie paši ražotāji, kas liek kopā kaut kādas detaļas, tiem likās, ka viņi ir vissvarīgākie saņotāji teica, nu kā tad bez mums, ja viņi taču tāpat to produktu neviens taču nepirks, ja mēs esam vissvarīgākie, cilvēki taču aiziet uz veikalu un pērk iesaiņojumu, ja un tā tālāk, tāds interesants paradoks ir, ja tā kā es domāju, šādai adekvātai pašapziņai, jā, tur ir, kur augt un pilnveidoties nepārstāvot. Sakiet, lūdzu, Jāni, kas ir adekvāti? Ko vispār var uzskatīt par adekvātu? Kas raksturo adekvātu pašapziņu? Kā es varu saprast, ka man ir adekvāti? Varbūt, ka man ir arī tāda pat, teiksim, uzpūsta kaut kāda, bet kā es varu saprast, kad nu, ir pa daudz vai pa maz, vai ka ir okei? Okay? Nu, visticamāk, to raksturos tas, nu, cilvēks pats reizēm pat viņam ir grūti apzināties, jo viņš mēdz dzīvot šajā ilūzijā vai tēlā par sevi. Savā attieksmē pret sevi droši vien, jā? jā, tieši tā, tas ir vitas pašvērtējums, jā, kā es pret sevi attiecos. Ja es uzskatu, ka es, nu, nekas īpaši neesmu, man darba rezultāti nekas īpaši nav, ja, tad man, ja man ir neadekšās, neadekvāts pasvērtējums pārāk zems, ja, tad var gadīties, ka dienā es sastapšos ar to, ka citi cilvēki man, nu, mēdz paslavēt vairāk nekā man liekas, ka es to būtu pelnījis, ja, citi cilvēki mēdz pabrīnīties par to, vai kādas zemas gaidas, kādi zemi, teiksim, nu tā. Griesti. Tā, jā, ir šim te cilvēkam neskatoties to, cik labu darbu viņš ir paveicis. Ja savukārt ir ļoti adekvāts un, ir pareizi sakot, adekvāts pašvērtējums, tad šīs te gaidas un sagaidāmais atbildīs, ja, tāpat arī, piemēram, ja būs pārāk paaugstinās pašvērtējums kādam cilvēkam, tad arī viņš sastapsies ar daudz pārsteigumiem savā dzīvē. Ja? Te proti, kā jūs to domājat? Kā jūs to domājat? Mani nenovērtē, es esmu daudz spējīgāks, ja, nekā kāds cits par mani domā. Ja? Ja? Mm-hmm. Jā, un mana alga ir par mazu, man liek darīt pārāk daudz, ja, un tā tālāk. Ja? Mm-hmm. Tāpēc nu, arī darbinieks, šis te pašvērtējums reizēm var būt, ka sakāpinātais raucē īstenībā iejusties kolektīvā, ja, un viņš nodara vairāk pār, tāpēc, ja jūs esat, tā teikt, mierā ar sevi, ja, jūs redzat, ka organizācija ir priecīga ar jums strādāt, ka jums ir labas attiecības ar vadītāju, arī esat apmierināts ar atalgojumu, tas visticamāk rādīs to, ka, nu, tur viss ir kārtībā, ja, tas neadekvāts ir tad, kad kaut kas neatbilst un ir nemieris. Jāni, vai es saprotu pareizi, ka adekvāta pašapziņa raksturo tavu pretenziju līmeni attiecībā pret to, kas ir realitāte, kas ar mani notiek. Ja man ir milzīgi liela uzpūst pašapziņa, tad es īsti neiekļaujos tanī vidē. Vai tas to nozīmē, ja? Jā, arī. Noteikti pašapziņa patiesībā veido tādas, nu, tas elementārākā formula, tas, kāda ir mūsu panākumi, ja mūsu darba rezultāti un kāds ir mūsu pretenziju līmenis. Tas nozīmē, ja viņi ir balansā, ja, tas ir tik daudz, cik es vēlos, tas, ko es gribu, tas, ko es sagaidu, ir balansā ar to, ko es varu un izdaru un sasniedzu. Tādā gadījumā tad mēs varam runāt arī par to, ka nu, esam savā vietā un esam sevi arī atraduši. Jā, nu vispār šīm priekš manis ir ļoti interesanta saruna. Man arī gribētos jums pajautāt, izejot vēl no tās jūsu pieredzes, ka jūs teicāt, bijāt personāla daļā strādājāt ar cilvēkiem individuāli un pieņemat arī viņas darbā.
Kas ir tas, kas jūsu izpratnē, vai varbūt arī jūs kopā bijāt ar kādiem citiem cilvēkiem, kas izvēlējās nākamos tātad darbiniekus? Uz ko jūs skatījāties? Kas bija tie vērtīgākie, nu, tātad parametri, ja tā var teikt, vai iezīmes, vai nu tā? Kas raksturo tos cilvēks, kas jums likās, ka jā, mums viņu vajag mūsu uzņēmumā? Nu, te jāskatās, man tā liekas, lielā kontekstā ar to, kādā organizācijā mēs strādājam, tas ir viens, kādā amatā veidoja šī te vakānsie, jo katram amatam, kā ja mēs paskatāmies, ko ir darba sludinājums, mēs redzam to, ka prasības ir dažādas un atšķirīgas. Mēs kā nu, personāla atlases speciālisti vai organizācija psihologi noteikti vērtējam to, kāda varētu būt šī te potenciālā sadarbība šim te cilvēkam, strādājot šos te konkrētos pienākumus ar tām prasmēm, iemaņām to, kādas viņiem šobrīd piemīt. Jāsaka tā, nu, ja no tās teorijas prom, ja vairāk pie prakses, tad mans novērojums ir tomēr, ka ļoti daudz uzņēmumi, ļoti daudz organizācijas, meklējot darbinieks konkrētām pozīcijām, konkrētām vakancēm, viņi tomēr skatās uz šo te darba pieredzi. Darba pieredzi, ja cilvēks ir darījis kaut ko līdzīgi savā iepriekšējā darba pieredzē, ar ko viņam varētu nākties saskarties patreizējā, nu, nākamajā darbā, uz kur mēs viņu tā kā mēram, mēģinam noteikt viņu piemērotību, tad, protams, viņam veidojas šīs ir lielākas priešrocības. Bet te ir viens tāds strupceļš, ja, ja reiz viņam jau ir šī te pieredze un pietiekama liela kaut kādā jomā, uzņēmums domā, nu tik būs droši, viņš viss varēs padarīt, viss varēs izdarīt, ir tā, ka šis cilvēks nonākot organizācijā var sastapties ar to, ka pēc nu, gada, pusotra, diviem, viņš jūt, nu jā, nekas īpaši tā kā nav mainījies, es esmu līdzīga organizācijā, daru līdzīgas darbus, un roda šī te sajūta, ka, nu, labi, es esmu viss iepazīstis procesu, bet man nav izaugsmi, trūkst tas, ka, nu, kaut kas pamainās. Mēs tie tā kā garlaicīgi paliek. Tieši tā. Tāpēc, nu, tās nenovērtēs resursi arī mūsdienās, kad īstenībā darba devējiem ļoti daudz trūkst darba rokas, ir šis te skatīties, nu, izvērtēt iespējamo sadarbību ar jauniešiem, kuriem varbūt šī te pieredze nav tik liela, ja, bet viņiem ir šī te attieksme pareiza, attieksme, teiksim, tāda ar īstajām vērtībām ielikt, ja, ka viņi varētu arī apt par labiem darbiniekiem un lietas kokiem, nu, pēc tiem diviem, trim gadiem, ja, kad ir kaut kas jau iemācīts viņam un viņš kaut ko ir sasniedzis. Skan Radio Marija. World is like a river which we drink, but our sins pollute the water. And now the river is flooded, so we must build an ark of faith and trust in divine providence. Was in a room of darkness, wasn't enough to open the window for air. Had to unlock the door, so search for the key. What I found was our Lady of Medjugorje. Child like faith to enter in.
Halo! Šeit Radio Marija. Šobrīd atkal atgriežamies studijā un atgādinu mūsu klausītājiem, ka ar jums šodien šobrīd ir raidījums Mans dzīvesveids. Mēs runājam par cilvēku pašapziņu un pašvērtējumu un tā nozīmi attiecībās ar vadītājiem, arī otrādāk. Es lūdzu organizāciju psihologu Jāni Krūzi pastāstīt par savu pieredzi viņa darbā ar organizācijām, ar cilvēkiem un arī par vadītāju tāda darba nu, stilu attiecībās ar saviem darbiniekiem. Jāni, jūs šobrīd mūs dzirdat joprojām. Jā, protams. Un tātad es gribu atgādināt jau mūsu sarunā, ka mūsu tāds mērķis noskaidrot, ko iegūst vai iegūst, bet varbūt zaudē vadītājs, ja viņa darbiniekiem ir normāla pašapziņa un pašcieņa. Jāni, tātad jautājums jūsu pusē. Ko iegūst vai iegūst, bet varbūt zaudē? Jā, ja mēs runājam tiešām, ka darbiniekiem organizācijā visiem ir šī te, nu, vairāk vai mazāk normāla vai adekvāta pašapziņa, tādā gadījumā nu, lielākā daļa organizācija noteikti būs ieguvēji, jo es domāju, ka ja mēs skatāmies šīs te definīciju, ja tas jautājums, ko jūs uzdodat, pat pa sevi ietver tās trīs liels punktus, ja, tā ir šī te organizācija, kā tāda, tas ir vadītājs un pašapziņa, un redziet, organizācija kā tādu raksturo organizācijas kultūru, ja, arī tas, ka, nu, organizācija... Tāpēc vērtības, katra, ja? Vērtības, jā, katra vērtības, tā ir viena no sastāvdaļām un vēl neatņemam kultūras sastāvdaļa tā, ka, nu, jeb organizācijas pēc būtības sastāvdaļa ir tas, ka mēs esam radīti priekš kaut kam, ja? Mums ir mērķis, ja, organizācija tā ir cilvēku kopa, ja, kas sanāk kopā, lai sasniegtu kādu mērķi, un mēs to daram atbilstoši konkrētām vērtībām. Un te arī var būt šis jautājums, nu, kāds ir šīs organizācijas vērtības, ja? Ja manas vērtības personīgās saskan ar organizācijas vērtībām, tad noteikti veidojas krietni labāk šis te miedarbība. Tiešā pat arī, nu, ja vadītājs pirmkārt apzinās organizācijas vērtības, dzīvo saskaņā ar tām, ja, un arī pauž viņas, ja, jo vērtības ir dzīves tikai tad, ka viņas ir iedzīvinātas rīcībā. Ja, mēs varam likt dažādus šos te plakātus un teikt, jā, mūsu vērtība ir attīstība, mūsu vērtība ir radošums, ja? Taču ja dienā vadītājs vai organizācijas darbība būs tāda, kas noliedz jeb apkauj iniciatīvu, saskaņā ar to, jā. Jā, tad nekas labs nesanāk, jā. Vadītājs pats nonāk pretrunā ar tām vērtībām. Tieši tā, tas arī var būt tas risks, jā. Un vēl tas, vēl kas jāatcerās, ir tad trešā sastāvļa ir pašapziņa, jā, un, nu, var gadīties, ka dažām organizācijām, jā, var būt tā, ka pat ir izdevīgi to, ka darbiniekiem nav adekvāts šīta pašapziņa, pašcieņa, jā, un mēs strādājam uz to, nu, piemēram, darbiniekiem ir kaut kāda vainas izjūta, jā, ja viņiem pazemināts pašvērtējums, un mēs tikai tādus meklējam, ja, jo tādus varbūt atkal ir vieglāk vadīt vai kā savādāk. Kontrolēt, jā. Vieglāk, jā. Tieši tā. Bet, viņi neiebilst, viņi nerunā pretī. Jā, mēs īstenībā gribētu tos precizēt. Tiešām, kāds tad ir tas ieguvums, tā iespēja kontrolēt, bet vai tas ir varbūt tās vadītājiem interesantāk, ka viņš var kontrolēt, bet vai organizācija tiešām iegūst no tā? Tādiem darbiniekiem, kuri, nu, īsti nejūtās droši savā vietā un kopējais process arī iegūst no tā. Es domāju, ka noteikti nē, ja, tas, es domāju, ka šāda te, nu, es nezinu, manipulēšana cilvēkiem, jā, ar to, ka viņiem ir vainu pazemināts vai paaugstināts pašapziņa, ja, tā ir, nu, īstermiņa un tāda pragmatiska stratēģija, ja, bet, ja runājam ar cilvēku ar adekvātu pašcieņu, ja, un adekvātu vērtējumu, tad noteikti darbinieks būs drīzāk devējs nekā ņēmējs, viņš cienīs gan sevi, gan arī apkārtējos, gan vadītāju, gan organizāciju, ja, viņš būs arī disciplinētāks, ja, jo teiksim, reizēm ar šo te neadekvāts pašvērtējums, nu, izraisās disciplīnas, ja, šos te jautājums, viņš arī būs
nu, atbilstoši emocionāls viņš būs noteikti. Viņš paudīs savus emocijas, viņš neturēs sevi, ja, jeb arī viņš nebūs pārāk emocionāls, tāds pārjūtīgs. Ja. Un, un galvenais jau tas, ka viņš būs tas, kurš arī darbosies organizācijā nu, ar pilnu atdevi un dos savus idejas un tāpat laikā arī ieklausīsies citos. Man liekas, ka noteikti adekvāts pašvērtējums tas ir, nu, tas ir tas, kas jāmeklē būt normālajai organizācijai katrā darbiniekā. Respektīvi, tad es sadzirdu, ka organizācija vadītājs vai uzņēmuma vadītājs īstenībā ir ieinteresēts, ka viņa darbiniekiem ir laba, normāla pašapziņa. Jā, jā, tieši tā. Bet tajā pašā laikā, Jāni, šis ir jau trešais rēdījums, ja pareizi tagad ātrumā saku, kad mēs runājam par tādu, teiksim, par attiecībām darbā, un bija pie mums tāds cilvēks, kognitīva behaviorālās psiholoģijas pasniedzējs Jānis Krāns, un viņš teica tādu lietu, ka cilvēki, kuriem ir normāli laba pašapziņa, viņa arī spēja labāk aizsargāt savas tiesības, respektīvi vilkt savas robežas. Tas nozīmē, ka uzliek, tad arī otrai pusē tas prasa kādu, teiksim, nu, disciplīnu tomēr attiecībā pret tādiem cilvēkiem, kad nu, viņi pieprasa ievērot viņu robežas, vai vadītājiem ir viegli tomēr no šī aspekta raugoties ar tādiem cilvēkiem, kas iestājas par savām robežām? Es domāju, ka robeža jautājums, tas jau ir jebkurā gadījumā, tev vairs pat nav jāskatās tādā organizācijas kontekstā, ja? Tā ir mūsu šī nepilnība kā tāda, ja, ja mēs protam un apzināmies šīs ir savas robežas, un protam viņas arī gan nospraust, gan arī nu, tā kā aizstāvēt, ja tas ir nepieciešams, ja, vai arī paust, tad šī te sadarbība veidojās mums tāda adekvātāka, ja, ja pareizi sakot, mums nav kaut kādas neizteiktas gaidas, mums nav kaut kādas, teiksim, kaut kas apslēpts, ja mūsu dialogos parasti nav, ja mēs esam atvērti viens pret otru, ja, un, nu, mēs neslēpjam, komunikācija norit ļoti veiksmīgi un rezultatīvi, ja. Ja mēs skatāmies, teiksim, tādu neadekvātu pašvērtējumu, ja, tad, nu, tur ir tā, jā, nu, vienreiz es piekritīšu pastrādāt ilgāk, vēlreiz es piekritīšu pastrādāt mazliet ilgāk, ļaut pārkāpt tām darba laika robežām vēl bišķiņ, un beigās, nu, tur var būt gan tas, ka darbinieki izdeg, gan tas, ka cilvēkiem, teiksim, sakrājas kaut kāds rūgtums, ja tas, ja arī šis te, nu, pastrādāt ilgāk nav problēmu, bet jautājums par to, vai tas tiek arī attiecīgi novērtēts, ja, ja tas, nu, tāds parādiņš krājas, un sanāk tā, ka, nu, organizācija vai vadītājs mūs izmanto, ja, un vadītājs, es domāju, ka no tā viņa galvenā funkcija ir plānot, organizēt, motivēt un arī kontrolēt šo te darbu rezultātu, ja vadītājs atkal, nu, tā kā netiek ar šiem te pienākumiem galā, tad protams, jā, tad varbūt tā, ka, nu, jāpastrādā mazliet ilgāk, jā, vai kaut kas neķināts pietiekam, jā. Īstenībā vadītājs tā ir milzīga atbildība, jā, ko teiksim, daži piešķir sev, ja, nemaz varbūt neesot gatavi tai, ja. Un te man tā laiks ir viens, par ko mēs runājam, tas ir darbinieku pašvērtējums, bet arī svarīgi tas, ka vadītājiem ir adekvāts pašvērtējums, ja, jo tā tie ir patiesībā divi cilvēki, kas sanāk kopā. Jo attiecības ir divi pareizi, un ir ļoti labi, kad abās pusēs ir normāli, adekvāti pašapziņa. Vienīgi es šobrīd vairāk raidījumā gribēju koncentrēties tieši uz darbinieku, jo tieši darbiniekiem mūsu vidē kādreiz klājas diezgan grūti. Jo es arī gribu atgādināt, man te bija saruna ar Rīgas biznesa skolas bakalaura programmas vadītāju, un viņš ir arī investoru padomē strādā, Klaudio Riviera, viņš teica, ka Latvijā tas ir raksturīgi, ka cilvēki strādā pārāk daudz, un viņi strādā pārāk daudz, tāpēc, ka viņiem vienā vietā viņi nespēja tātad nopelnīt tik, cik viņiem atbilstoši vajag, un tad rezultāts ir tāds, ka viņi ir pārstrādājušies, un tas viņu darbs īstenībā vairs nav rezultatīvs.
Un tad patiesībā, ja es klausos jūsos par to, ka nu, ir lūgums darbiniekiem pastrādāt ilgāk, nu šodien, rīt un varbūt vēl tur kādu nedēļu, tad tas rezultāts ir tāds, ka cilvēks ir pārstrādājies un, un tas viņa devums vairs nav tas, ko viņš varētu dot. Un tad ir jautājums, vai tiešām organizācijas vadītājs to vēlas? Ko jūs par to teiktu? Tieši tā. Es saku, jā, tas ir mans jau pieminētais šī te īstermiņa, ja pragmatiskā stratēģija. Ja. Protams, ir organizācijas, kuras tik daudz nerūpējās, ja, varbūt par darbiniekiem, kuriem liekas, nu, rekur ir resursi, ja, cilvēku uztver kā resursu, nu, viņi izspiež to soli jau ņem nākamo, ja, un, un te ir atkal arī tās lamatas, kuros cilvēki iekrīt, ja, reizēm viņam liekas, ka viņam tiešām vajag tik daudz to naudu, to viņš strādā nevairs vienā, nevairs divos, bet trijos darbos jau, ja, mēģinot nopelnīt to, bet tur ir jāpārvērtē varbūt arī šie te izdevumi, ja, un to, kā viņš vada, ja, varbūt viņam šīs te attiecības ar naudu, jā, attiecības ar savu nodarbinātību, attiecības ar sevi, arī varbūt reizēm kādreiz piekliboja. Jā. Un tad kas noteikti, tur būtu jālabo? Tas ir jautājums par robežām veselīgi pašapziņu. Jā, bet tad, kad tur domāju, kaut kas... Es domāju, ka tas ir spēja arī cilvēkam, jā. Es tieši par to naudu, jā, jūs teicāt, ka tur naudu, nodarbinātību un ar sevi nav īsti kārtībā, tad... Kas tur būtu tā kā, uz ko būtu jāskatās, kas, ko varētu mainīt, lai situācija uzlabotos tādu cilvēku dzīvē? Ja mēs runājam par to uzlabošanos, tad ir vērts izvērtēt vienu pēc otras šo te sfēru, ja, nu, ja mēs skatāmies tādu dzīves bilanci sastādīt, ja, kas ir mani ieņēmumi, ja, kas ir tas, kur es smeļos rezervus, kur es saņemu kaut ko, ja, un kur es arī kaut ko izlodu, ja, var gadīties, ka šī te revīzija, jā, tajās lietās mēs esam aizgājuši kaut kur ļoti automātiski un pastāvīgi dzīvojot un neatskatoties, neizvērtējot to, nu, vai esmu uz pareizām sliedēm, jā, pats ar sevi. Un noteikti ir tas, ka cilvēki skrien un meklē šo te nodarbinātību, un jautājums ir, vai atdodot šo te savu laiku, ja viņš iegūst pretī to, ko viņš ir vēlējies. Ja, reizēm daudzas lietas mums ir saņemams bez maksas, ja, teiksim, labas attiecības ar ģimenes locekļiem, ar tuvākajiem, ja mēs reizēm domājam, nu jā, ja man būs tā nauda, ja, tad es visu sakārtošu, ja, bet beigās atopjamies pie tā, ka, nu, nauda man ir, ja, bet attiecības kaut kur pazuduši, ja. Vairs nav veselība, jā, ko kārtot, jā. Jā, nopiršu par naudu, ja, bet, nu jā, vairs nav ko kārtot, vairs nav ko labot, ja. Tāpēc, ja mums ir vajadzīgas attiecības, tad mēs viņām pievēršam laiku un saprotam, protams, to, ka laiku mēs nenopirksim, ja, ja mums ir vajadzīgi, teiksim, arī, nu, kaut kādu veselību, tad mēs par viņu saulaicīgi rūpējamies, ja, ja mums ir vajadzīgs miegs, ja, tad mēs guļam, ja, nevis domājam, meklējam, jau šodien guļam, ja, pirkt vai kā savādāk, bet atrodam laiku un slādojam, ja, tieši tā, tā kā sakārtojam attiecības ar katru no šīm sfērām, ja. Skan Radio Marija Latvija. These hands do nothing until you compel me. These feet go nowhere until you propel me. My heart is bare until your spirit rushes through. This life is nothing without you. I've reached the end of what my sight can show me. I only want to know the one who knows me. My heart was searching, now I finally found. Life is nothing without you. Let your hope be my prayer. Let your love. Forever.
Apciemo mūs arī mūsu mājaslapā www.rml.lv. Šobrīd atkal atgriežamies studijā un joprojām ar jums kopā raidījums Mans dzīvesveids. Šodien runājam par pašapziņu un par pašvērtējumu kā resursu, kas vai nu palīdz vai nepalīdz darba attiecībās. Runāsim par to, ko runāsim un runājam par to, ko iegūst, vai iegūst, bet varbūt zaudē vadītājs, ja viņa darbiniekiem ir normāla pašapziņa un pašcieņa. Un runāsim arī par vadības stiliem. Mūsu raidījuma viesis šodien ir organizācija psihologs Jānis Krūze. Jāni, joprojām jūs mūs klausaties mērsargā. Protams, protams. Tātad mēs atgriežamies pie tā jautājuma, vēlreiz par pašapziņu un pašcieņu un vadības stiliem. Ko var uzskatīt par labāko vadības stilu, ja vēlamies, lai mūsu darbiniekiem tā pašapziņa paliek arī turpmāk adekvāta? Mm-hmm. Nu, laikam runājot par vadības stiliem, ļoti daudziem nāk prātā šī te klasiskā teorija, ja, nu šis te, kur ir autoritīvais, demokrātiskais un liberālais stils. Ja. Nu, organizācijās, ja mēs tā skatāmies, jā, arī šādi var iedalīt šo te vadītāju vadības sniegumu, ja, kā tad vadīt organizāciju. Ja. Te gan jāsaka, daudzi organizāciju psihologi saka, jā, ka nu, šī teorija ir ļoti veca ja, un novecojas sevi ismē, ja, un sen jau ir nākuši citas vietā, ja, pat laikā šiem te trim stiliem pieaugot klāt vēl arī, teiksim, kaut kādu situatīvam stilam, ja, ka vadītājs maina šo te savu pieeju no situācijas uz situāciju pielāgojoties tai nepieciešamai uzdevumam. Jā, jā, jā. Bet man tā liekas, ka nu, arī šī teorija, lai arī veca, varbūt netiek aktuāla, var vadītājs pamācīt uz to, ka nu, veidojot teoriju bija tas, ka konstatēts, ka vismaz mūsu apstākļos šeit Latvijā, Ziemeļa Eiropā, Austruma Eiropā, Eiropā kā tādā, saucam mēs kā gribam, bet šeit platu grādos, kur atrodamies, aptuveni 60 līdz 80% darbinieki tomēr ir gatavi pieņemt un strādāt tādā demokrātiskā vadības stilā. Tas nozīmē, ka atkal jāatgriežas pie jautājuma par robežām, ja, kad robežas ir skaidrs un nospraustas, ja, bet nospraužot robežu tiek ņemts vērā nu, abu pušu intereses un tas ir kaut kāds kompromiss, kas panākam. Ja, ir tāda daļēja brīvība. Ja, tas nozīmē, ka abas puses respektē nu, tātad sevi un to otru pusi un savus pienākumus un nebār savu degu un otras puses lauciņā, piemēram.
Jeb pat bāžu, bet ar tādu pozitīvu un konstruktīvu interesi, ja? Lai jau, teiksim, bieži vien ir tā, ka, redziet, autoritīvais stils ir tas, kurš pasaka, ja, ka komunikācijai jābūt ierobežotai, ja, un viņa ir, informācija ir jāierobežo tik daudz, lai darbinieki zinātu tikai to, kas viņam nepieciešams. Un tanī brīdī, ja, kad mēs dodam striktas konkrētas komandas darbiniekiem, ja, reizēm viņi nesaprot, kāpēc, ja, priekš kam es to daru, ja. Vadītājiem noteikti jāpasaka šis te mērķis, kāpēc viņš to dara. Ja? Jo, redziet, bija tas stāsts vienreiz, ka mēs nonācām būvlaukumā un intervējām trīs darbiniekus. Ja? Vienam pavaicām, nu, ko tu dari? Nu, kā es pelnu dienišķo iztiku šeit šajā darbā. Ja? Otram vaicāja, nu, ko tu šeit dari? Es nēsāju akmeņus. Ja? Trešajam vaicājam, ko tu šeit dari? Es būvēju katedrāli. Un tad jautājums, ja, vai vadītājs ir pateicis, kāpēc tu šeit strādā arī, vai tu sajūti mēķi un zini, kā tu savu darbu padarīt labāk. Nu jā, jo tas mēķis, ko mēs darām, taču ir absolūti svarīgi pat nu, jebkuram vis ierīnas darbiniekam. Jā, cilvēkam. Bet sakiet, Lūdzu, Jāni, bet ko nozīmē šis liberālais? Kā tas izpaužās dzīvē? Un vai viņš kādreiz arī var noderēt? Ja mēs tomēr runājam par šo teoriju, jā, kas noteikti būs arī daudzās lekcijās un mācības stundās, liberālais stils, tas ir tas, kurš paredz vairāk brīvību, ja, kur vadītājiem drīzāk ir tā kā savstarpējas komunikācijas veicinātāja, ja, un moderātora loma. Viņš vairāk rosina to, ka komunicē nevairs tiek dotas konkrētas norādes no augšas, ja, bet kad darbinieks katrs izsakās. Arī šādam silam ir savas priekšrocības, piemēram, ja mēs kāds esam piedalījies tādos, nu, idejas ģenerēšanas pasākumos, ja, vai esam, teiksim, radoša organizācija, ja, un vairāk domājam, plānojam kaut kāds projekts, ja. Tad šādi liberāli novadīt sapnus, kur katram ir iespēja izteikties, un mūsu mērķis nav vairs nevis, nu, teiksim, tāda vairākuma diktatūra, ja, bet panākt konsensusu, vienprātību un izteikt visus argumentus par un pret. Tādā gadījumā noteikti liberālais stils būs piemērotāks. Un vēl, jā. Piedod, ja es pārtraucu, varbūt pabeidziet savu domu. Nē, tas ir tas arī par liberālo stilu, jā, par liberālo stilu, jā. Es zinu, ka viņam ļoti bieži tiek pārmests, ka šeit nav vispār robežas, jā, un teiksim, šādi te, tāpēc es domāju, ka vairāk jāsaprot, kurā brīdī kāds stils ir piemērojams. Un ja runājam par šīm te modernām vadības stilu, jā, tad jāsaka tā, ka man tā liekas, ka krietni modernāki vērtēt vadītāju pēc tā vadības stila, uz ko tad viņš vairāk fokusējās, ja? Vai viņa vadība ir vairāk fokusēta uz rezultātu sasniegšanu, uz uzdevumiem, vai vairāk ir fokusēta uz cilvēkiem un šādi atkal pieeja. Ja? Un tas, ko es atdzirdu šajā te jūsu stāstā, ar ko šie vadības stili atšķiras, ka tajos ir atšķirīga šī te kontrole. Kad kontrols līmenis ir atšķirīgs visos šajos vadības stilos, vai es pareizi sapratu? Tieši tā, arī kontrola atšķirās, tas ir viena no lietām, kas ir, teiksim, atšķirīgi, ja? Jo, pastāstīsiet mums. Protams, jā, ja autoritīvā stilā šī te kontrola ir absolūta, ja, teiksim, nu, kontrolēns tiek darbinieka katrs solis, ja, tad liberālā atkal ir kontrolas absolūti izteikts zudums, ja, pareizi sakot, nu, nav viņa kontrola ir tāda, nu, tāda savstarpēji, ja, nu es jūtu to, ka varbūt kaut ko, ko es pateikšu, es pārkāps cita robeža, bet no štruns man ir tas jāpasaka, ja, bet, nu, es domāju, ka te arī, tā kā mēs visbiežāk strādājam, darbojamies demokrātiskajā stilā, kur šī te kontrole ir adekvāta un mērena, ja, ka vadītājs varbūt dod vispārējas vadlīnijas, vadītājs pasaka, nu, ko tad mēs gribam sasniegt, kāpēc mēs kaut ko darīsim, un darbiniekam tomēr ir šī te iespēja uzņemties arī otru pusi atbildības, ja, un sasniegt tiem mērķiem, tiem ceļu ar tiem paņēmieniem, kā viņam liekas, tas būtu vislabāk darāms. Es tā saprotu, ka patiesībā cilvēki nejūtās pārāk labi tādos apstākļos, kur ir absolūta kontrola. Jā. Droši vien tāpēc tas demokrātiskais stils izklausās labāks, jo
Es saprotu, ka vadītājs to tādu konkrētu mērķu, uzdevumu, un tad es, kā cilvēks, individualitāte, teiksim, es vienā eksemplārā, es katrā ziņā jūtos, dzīvoju un redzu lietas savādāk nekā jebkurs cits, un tad es atrodu to veidu, kā es sasniedzu savu uzdevumu nu, savā individuālajā, nu, tā, kaut kādā izpausmē, tad es ar to jūtos komfortablāk, es jūtos motivētāk, un droši vien, ka tas rezultāts ir labāks. Ja man to atļauj, nu, teiksim, būt manā darbā, nu, man pašam, un, nu, tā kaut kā. Vai es pareizi saprotu? Tieši tā, tas ir, ka noteikti cilvēks sniegs pēc iespējas labāk, rezultātu, ja, tieši tiks izmantot tie viņa talanti, viņa īpašās prasmes, viņa unikālā personība, ja, tieši tajā darbā, kur viņš dara, ja, ka viņš varbūt pats. Protams, tai ir atkal otra galējība, ja, ka nevienmēr katrs, jebkurš amats var tikt izveidots, kas der kā uzliec, ja, konkrētajam cilvēkam, kas nāk. Un tad, nu, te man tā liekas ir tas interesantais tā vadītāja, ja, tas daļa darbā aizrautīgā pusi, ja, ka viņš ir tas prasmīgais, nu, nezinu, veidotājs, ja, kas tad no dažādiem komandas dalībniekiem, izvērtējot viņu stiprās puses, viņu vājās puses, un spēja salikt kopā to komandu tādu, ja, kas ir nevairs atsevišķu komandas sastāvda, komandas locekļu summa, ja, bet reizinājums pat, ja, tādā veidā. Kad viņi tā kā tās viņu stiprās puses, tā kā papildina vienotu. Jā, papildina otru veidojas tāda mozaīka, un mēs kopā tad varam sasniegt labāk to mērķi, kas mums ir jāsasniedz nekā tad, ja mēs darbojamies varbūt tās ļoti ierobežoti un katrs tur savu kaktu un īsti nezinām, kas ir mūsu mērķis un uzdevumi. Tieši tā. Lūk, un man ļoti žēl, bet pat labam pulkstens studijā jau saka, ka mums šī saruna ir jābeidz. Kaut gan, manuprāt, tie ir temati, par ko varētu runāt daudz un vēl ilgi, bet, nu, dzīve ar to nebeidzās. Un, kā es arī citreiz esmu teikusi, šie jautājumi joprojām paliek arī tad, kad beigsies raidījums, mēs varam par to turpināt domāt, pētīt sevi, savu situāciju dzīvē, savas attiecības darbā, savu attieksmi pret lietām un paskatīties, kas tur ir ar manu pašvērtējumu, vai tas ir tas adekvātais, vai varbūt tomēr es esmu kaut ko tur uzpūtis vai uzpūtusi pavirsu, vai varbūt ir par maz un kaut kas jāpieregulē. Respektīvi, šī mūsu saruna ar organizāciju psihologu Jāni Krūzi, kurš stāstīja mums par pašapziņu un pašcieņu un par vadības stiliem, īstenībā bija tāda ierosme. Tas bija tāds, varētu teikt, nu, starts, jā, mūsu kārtējais solis mūsu izaugsmē, un tas mūs rosina ar domu, kad šī saruna mūs rosinās kaut ko darīt tālāk mūsu dzīvē, lai mēs justos labāk, lai mūsu apkārtne būtu skaistāka, un lai mūsu tie mērķi, nu, tiek sasniegtu pēc iespējas labākā veidā. Lūk, bet šajā brīdī es saku sirsnīgi paldies mūsu raidījumu viesim, kas šobrīd gan atrodas Mērsragā. Mēs sazinājāmies ar Jāni Krūzi pa telefonu, un es atvainojos, ja tur bija kādi traucējumi mūsu saziņā. Jāni, un es ceru, ka jūs vēl kādreiz varbūt nāksiet pie mums uz raidījumu. Ar lielāko prieku. Jā, un es saku paldies arī mūsu klausītājiem, ja klausījāties un bijāt kopā ar mums, un no jums atvadosies raidījuma vadītāja Daiga Lakotko. Mans dzīvesveids –